Re, viss ēters ir te! Ir pagājuši jau nedaudz vairāk nekā divas nedēļas kopš 1. oktobra 14. saimes vēlēšanām. Jau ziņās vēstījām, ka šodien Centrālā vēlēšana komisija lems par vēlēšanu rezultātu oficiālu apstiprināšanu. Tikmēr par nākamās valdības aprisēm konkrētas skaidrības joprojām nav. Šodien gaidām esošā premjera Krišjāna Kariņa tikšanās ar valsts prezidentu Egilu Levitu, lai pārnātu turpmāko. Bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas universitātes profesors, politologs Jānis Ikstens. Labrīt. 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 Jā, mēs jau šo tematu labprāt arī iesākt, jo atskatoties uz tām pirmajām divām nedēļām par jaunās valdības veidošanas procesu, kāds ir tas jūsu vērtējums, cik atbilstoši šis process pat laban virzās uz priekšu un kas īsti ir panākts notikušajās divu nedēļu garajās sarunās? Nav jau tāda viena skaidra, teiksim, kaut kādu likumību sarakstu, pēc kā būtu jāvadās šajā procesā. Mūsu valdības veidošanas process tradicionāli ir ļoti atvērts un visi runā ar visiem. Tāpēc kaut kas līdzīgs ir noticis arī šobrīd. Nu, šķiet, ka tā dažu mediju ofensīva panākt četru partiju koalīciju pagaidām nav nesusi nekādus īpašus rezultātus. Nu, šobrīd izskatās, ka tas dominējošais variants laikam tomēr būs trīs sarakstu koalīcija, tātad jaunā vienotība, apvienotais saraksts, nacionāla apvienība. Jā, potenciālajiem koalīcijas partneriem, aizejot patiešām krāšņās metaforās un apspēlējot mēbeļu tematiku, tad galds jūsu prognozē stāvies uz trim kājām un pietiekami stabili? Nu, mēs tā jokojot esam konstatējuši, ka plaknes definēšanai nepieciešami trīs punkti. Tā kā es domāju, ka tur drīzāk ir šīs trīs punktu variants. Labi, jo tas ir arī no tāda lēmuma pieņemšanas viedokļa tomēr ir saprotamāks, tāpēc, ka ideoloģiskās atšķirības starp šiem trim koalīcijas dalībniekiem ir ievērojami mazākas nekā tad jau tur pievienojas arī progresīvie, un man šķiet, ka arī paši progresīvie šobrīd jau sāk just, ka tas vēlk uz trīs partiju kombināciju, un viņi arī pēkšņi ir atcerējušies par savām pamatvērtībām, no kurām viņi negatavojas atkāpties, bet par ko viņi tik stingri nerunāja koalīcijas pašā tapšanas sākumā. Ja progresīviem tomēr nāksies palikt ārpus koalīcijas, kā vērtēt šīs partijas iespēju atbalstīt, nu, tādā gadījumā trīs partiju koalīciju, atbalstīt viņu lēmumus valdībā, pēc tam arī saimā, nu kā nekā partijai pirmā pieredze parlamentā? Es teiktu, ka tur ir tāpat kā ar daudziem citiem lēmumiem un citām partijām, respektīvi noteikti būs kaut kādi jautājumi, kuros progresīvie ļoti ātri un viegli sapratīsies ar valdošo koalīciju, savukārt citi, kas attieksies varbūt uz kaut kādām prasībām pēc augstākas sociālās aizsardzības vai uz jautājumiem, kas attiecās uz, teiksim, cilvēktiesību bloku, tur tās starpības būs lielākas. Bet šobrīd, piemēram, šī retorika, kas nāk no apvienotās sarakstu un nacionālās apvienības puses pret progresīviem kā iespējamo koalīcijas partiju, vai tādā gadījumā koalīcija šo trīs partiju kopumā uzklausīs opozīcijā iespējams esošos progresīvos, ņems vērā arī viņu, teiksim, labās idejas, kā jau izskan, kas varētu būt? Es nedomāju, ka šī koalīcija ar kaut ko atšķirsies no tām vairāk nekā 20 koalīcijām, kas Latvijā ir bijušas līdz šim. Respektīvi, cik tālu tas šķitīs jēdzīgi un noderīgi koalīcijai, tā ieklausīsies un ļoti iespējams, ka arī mēģinās kaut kādā veidā šos priekšlikumus uzdot par savējiem. Šodien premjers Krišjāns Kariņš dodas pie valsts prezidenta Egila Levita ar, kā izskan medijos, kopsavilkumu par iepriekšējās nedēļas sarunām un tikšanām. Vai mēs varam sagaidīt, ka šodien no prezidenta vēl kādu jaunu uzstādījumu varētu arī izskanēt? Nezinu, es domāju, ka ļausim prezidentam šam lemt šīs lietas. Skaidrs, ka prezidents varbūt ir izvēlējies nedaudz netipisku lomu sev šajā procesā, jo viņš faktiski diezgan ātri un diezgan skaidri nopozicionējies, kādai vajadzētu izskatīties koalīcijai.
Līdz ar to faktiski arī daļai uzņemoties atbildību par šim te... Nezinu, vai viņš šo turpinās grūti spriest. Sagaidīsim, tā teikt, pēc pusdienas paziņojumus. Tātad iespējams, ka prezidents varētu arī mainīt savu līdz šim pausto nostāju par to, cik daudziem koalīcijas partneriem ir jāveido valdība? Domāju, ka viņš šo te domu par četrām koalīcijas partijām virzīja, tāpēc, ka nu, viņš jau šobrīd arī domā par nākošo gadu, par pārvēlēšanu un skaidrs, ka piesaistot sev progresīvos, nu, liksim, viņš dabūtu kaut kādu lielāku, vai iestājoties par progresīvu iekļaušanu valdībā, viņš vēlas sev nodrošināt kaut kādu plašāku atbalstu Saeimā, bet nu, ar to ir matemātiski nepietiek, nu, tātad ir nepieciešama vēl kaut kādi spēki vai vismaz daļa no spēkiem, kas atbalstītu Levita kungu. No jūsu teiktā vai pareizi mēs secinām, ka jūsuprāt daudz vairāk par iespējamo koalīcijas stabilitāti prezidentu uztrauc viņa iespējamais otrais termiņš? Es neteicu, ka daudz vairāk. Es domāju, ka tas ir viens no aspektiem, kas vada viņu rīcību šajā procesā. Jā, nu jāpiebilst, ka nu pat arī valsts prezidenta kancelejas vadītājs Andris Teikmans medijiem izteicies, ka prezidents nedod norādījumus, cik partijām ir jābūt koalīcijā un ka nav jālauž šķēpi par to, vai koalīcija ar 3 vai 4 partijas. Šāds paziņojums no prezidenta kancelejas nu pat arī izskanējis. Jā, tad ja vēl jau nemaz valsts prezidents nav oficiāli nominējis Krišānu Kariņu kā premjeru, šobrīd tikai tiek vestas sarunas. Ja Krišānim Kariņam izdosies izveidot valdību, jūs prognozes, cik ilgā laikā kāds varētu notikt? Nu, es domāju, ka tā veidošana varētu tad noslēgties diezgan ātri. Nu, patiesībā jau ir šobrīd iezīmējušies tie koalīciju divi modeļi, kas faktiski ir, kā jau es teicu, reālāks, manuprāt, ir tas, kurā ir 3 dalībnieki. Un, nu, man šķiet, ka tās sarunas, kas ir risinājušās, ir jau iezīmējušas pietiekami plaši arī to dienas kārtības loku. Nu, tātad, cik saprotams notiek sarunas arī par amatiem, un es domāju, ka viss, tā teikt, rīt motivēti, tas tad pirmā nedēļa absolūti būtu tas brīdis, kad varētu jauno valdību apstiprināt. Jā, sakosim līdz. Šodien premjers tātad tieks ar valsts prezidentu, bet šodien 10:00 valsts prezidents Egils Levits Rīgas pilī aicina uz valsts valodas dienai veltītu diskusiju valsts valoda 21. Gadsimta augstskolā un zinātnēm. Arī jūs tur piedalīsieties. Nu, vēlamies jautāt par iespējām un izaicinājumiem. Kas tad ir, kas ietekmē valodu piesaistot ārvalstu akadēmisko personālu? Kāds ir vēlamais tas līdzsvars starp ārvalstu mācību spēku iesaistu un valsts valodas pozīcijām tajā augstākajā izglītībā? Nu, tā ir tā ļoti smalka lieta patiesībā, jo no vienas puses mēs saskaramies ar nepieciešamību būt ar vien tādiem, nu, tā teikt, atvērtiem pret pārējo pasauli, kā mēdz teikt, internacionalizēties. Un līdz ar to gan pašiem vairāk iesaistīties dažādās starptautiskajās akadēmiskajās aktivitātēs un no arī piesaistīt ārvalstu speciālistus, kuri mums nav pieejami, kaut vai tāpēc, ka esam salīdzinoši neliela sabiedrība, un nu, mēs nevaram noklāt visas nepieciešamās jomas zinātnē un augstākā izglītībā. No otras puses, savukārt, šeit ir jautājums par to, kādā veidā, vai pareizāk sakot, cik lielā mērā šie ārvalstu speciālisti pārzina latviešu valodu, realistiski skatoties, zināšanas nav sagaidāmas ļoti lielas. Un līdz ar to jautājums ir, kā latviešu valoda tālāk attīstīsies tieši kā zinātnes valoda, cik lielā mērā mēs spēsim latviešu valodā izteikties zinātniski, un literāri pareizi, piemēram, pēc 5, 10 vai 15 gadiem, un attīstoties tehnoloģijām, attīstoties zinātnē, šis nav tikai tāds skolotisks jautājums, tā ir problēma pēc būtības, jo mēs arī redzam, ka, piemēram, Ziemeļvalstis jau ir pirms vairāk kā 15 gadiem tātad pieņēmušas zināmas deklarācijas par to, ka Ziemeļvalstu valodas ir jāsaklabā arī kā zinātnes valodas un jāsniedz noteikts atbalsts tām.
Ko mēs novēlam vērtīgu diskusiju šodien un, protams, visi kopā arī turpinām sekot līdz valdības veidošanas sarunām. Paldies, Šarīt. Paldies par sarunu. Es. Latvijas universitātes profesors politologs Jānis Ikstens šorīt pie mums rīt.